Sākas pilsētas teritorijas aktīva sagatavošana ziemai. Līdz pavasarim ir atslēgta strūkla, kas ziedu puķu dobēs tiek pārstādīta vai sagatavota ziemošanai, bet zeltinās un sārtās lapas, kas pagaidām vēl rotē pilsētas parkus un alejas, pavisam drīz, biezā kārtā pārklās zālājus un ietves. Tikmēr komunālā saimniecības pārvalde laicīgi plāno darbus, lai maksimāli efektīvi nodrošinātu pilsētas teritorijas sakopšanu. Komunālie dienesti rūpēs par sabiedrisko teritoriju sakopšanu, bet telkā privātajam sektoram jau vairākus gadus pēc kārtas nāk akcija Zaļā masa. Arī šoruden pilsētas iedzīvotājiem būs iespēja izmest bioloģiski noardāmos atkritumus liela tilpuma metāla konteineros, kas būs uzstādīti dažādos pilsētas mikrorajonos. Akcijas rīkotāji aicina ievērot noteikumus, izmetot tvertnēs tikai māju pieguļošo teritoriju sakārtošanas rezultātā radušos zaļo masu. Šie konteineri ir paredzēti priekš koku lapām, nopļautās zāles, krūmu koku zariem. Vēlētos, protams, atgādināt, ka šie zaļās masas konteineri nav domāti priekš tā, lai cilvēki no savām privātām teritorijām izmestu organiskos atkritumus, bet tikai tāpēc, lai sakopjot savu namu īpašumu pieguļošos teritorijas, tie atkritumi, kas rodas, tad viņam būtu bez iespēja bez maksas viņus izmest šajos konteineros. Konteineri nav paredzēti sadzīves atkritumiem, tajos nedrīkst izmest arī būvniecības atkritumus un jebkādus bīstamos atkritumus. Šo noteikumu ievērošanu komunālā saimniecības pārvalde kontrolē ar pašvaldības policijas palīdzību. Konteineru tuvumā uzstādot novērošanas kameras, kas palīdz noteikt un sodīt pārkāpējus. Pagājušajā akcijas reizē, kas notika pavasarī, mēs pielietojām šādu praksi. Sadarbojamies kopā ar pašvaldības policiju un kameras tika uzstādītas pie vairākiem konteineriem. Tas, protams, vainagojās ar rezultātiem, tika piekārta cilvēki, kuri negodprātīgi izmantoja šos konteinerus, un viņi, kā teikt, arī tika sodīti par to. Akcija norisināsies divas nedēļas no 22. Oktobra līdz 4. novembrim. Informācija par konteineru izvietošanas vietām ir pieejama Daugavpils pašvaldības mājaslapā www.daugavpils.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.